Re, viss ēters ir te! Bet tepat Latvijā piedzīvot kārtējā uguns nelēma, kas atņēmusi mājas vairākiem cilvēkiem. Augšdaugavas novada Šēderes pagastā šorīt kādā dzīvojamā mājā izcēlās paaugstinātas bīstamības ugunsgrēks. Laimīgas sagadīšanās dēļ neviens mājas iemītnieks nav cietis, taču divas ģimenes palikušas bez iedzīves un pajumtas. Viena no tām – daudzbērnu ģimene. Ugunsgrēks divstāvu dzīvojamā mājā izcēlās agri no rīta. To pirmā pamanījusi mājas otrā stāva iedzīvotāja Svetlana. Pēc 4 no rīta vēl gultā esot pamanīju, ka ārā ir pārāk gaišs. Kad piegāju pie loga, tad pamanīju, ka kaimiņiem verandā kaut kas deg. Pamodināju vīru un izskrēju daudzīt pie logiem kaimiņiem. Pamodināju kaimiņus un vēlāk aizskrēju uz dzīvokli glābt vismaz dokumentus. No mājas piebūves nekas pāri nav palicis. Daudzbērnu ģimene, kuru pamodināja kaimiņiene, priecīga, ka varēja izglābties, jo piebūvē, kas dega, bija ieejas durvis. Vīrs pielica kājās, pamodināja bērnus citās istabās, atvēra durvis, bet uguns viņam iesitās sejā. Sapratām, ka jāglābis caur otru ieju. Tajā brīdī drēbes mugurā bija tikai mazākajiem bērniem. Palīgā steidzās arī kaimiņiene no blakus mājas. Izskrēja kaili, nācu palīgā un iedevu drēbes, centos mazināt šoka stāvokli. Daudzbērnu ģimenes mama stāsta, par laimi šo nelaimi nenācās piedzīvot visiem bērniem. Dzīvoklī liesmas vispirms izplatījās vecāko bērnu istabā, kuri šonakt palika izglītības iestādes kopmītnēs. Gazes baloni atradās abu dzīvokļu attālākajos stūros, un tos paspēja iznest ugunsdzēsēji. Notikuma lokalizācija notika nedaudz vairāk kā 3 stundu laikā uz 8.17. Ugunsgrēks tika lokalizēts. Degšanas platība kopumā sasniedza 125 kvadrātmetrus. Dzēsēšanas darbi pilnībā tika pabeigti tikai pusdienas laiku. Pagaidām cietušie apmetušies pie radiem un draugiem. Sociālajā dienestā griezusies bija pagaidām viena ģimene, daudz bērnu ģimene, kurā ir 5 bērni. Tā kā uzrakstījuši ir iesniegumu, mēs tā kā viņiem nodrošināsim krīzes pabalstu, tas ir vienas minimālās valstī noteiktās algas apmērā. Kā norāda sociālā dienesta darbiniece, pašvaldībai ir iespēja izmitināt nelaimē cietušos, un viena no ģimenēm jau vērsās ar lūgumu pēc patvēruma. Jevgeņis Klimanovičs, LRT+, sadarbībā ar ETV.